Sveicināt mūsu dargie skatītāji. Neesam sen veidojuši nevienu jaunu video, bet tagad esam atkal ķērušies pa savu darbiņa klāt un esam satikuši Mārtiņu Grīcmanu. Nu, aprunāsimies ar viņu. Sveicināt tauta. Kā iet Mārtiņu Grīcmanu? Labi, vispār varētu iet labāk. Esmu šokā, kāda ir sabiedrības attieksme pret mani, sākot ar sarkanā krustu. Par ko te viss iet ārā? Tātad tiku izmests ārā no sarkanā krusta, pamatojoties uz to, kad es pārkāpu iekšējās kārtības noteikumus. Kādi tie ir, kādi tu pārkāpi? Tātad it kā es esmu to darījis, to šito. Kas tieši ir tas to varētu lūdzu pateikt? Es tieši nevaru tieši konkrēti jums, miļā tauta, atbildēt. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir subjektīvi, neobjektīvi. Subjektīvi vai neobjektīvi? Gan viens, gan otrs, subjektīvi, neobjektīvi, atbilde tā būs. Tātad mani izmeta uz iekšējās kārtības noteikuma pārkāpuma pamata. Kā tu noteikumu pārkāpi? Tātad it kā es esmu pārkāpis noteikums, ko sauc par, teiksim, fiziska darbinieka iespaidošana. Tu siti sarkanā krusta darbiniekus? Nesitu. Vai tu to var apgalvot, ka es viņu situ? Nē, nu tagad tu saki, ka tev daļa tā izmet ārā. Nē, ir lieta tāda, ka pretsarka no krustu 7 lapām dzirnavu ielā prokuratūrā tiek ierosināta krimināla lieta par nelikumīgu, pretlikumīgu darbību atrodoties dienas stāvoklī Ilonai Lustai, precīzāk sakot, es varu novēlēt tikai visu to labāko. Noteikti sētu slaucīs, ja, ko es tev noteikti novēlēju. Es vēl tev piepalīdzēšu. Grīcman, ko tu vispār pārtrauc sadarbību vai nepārtrauc ar RDR-TV? Ar RDR-TV ir šāds faktors, kad es tā kā vēlos un arī tā kā nevēlos pārtraukt šo te lielisko, vienkārši, manuprāt, vienkārši lielisko sadarbību, kura, teiksim, turpinās, ja, bet mēs, teiksim, šie te divi kolēģi, ko sauc par Edgaru, Artūru, mēs nevaram normāli sadalīt finanšu apstākļu apsvērumus, ko sauc par finansiālu pamatu. Jā, tātad tu tomēr domā sadarboties ar RDR-TV? Es nevis domāju, bet mēs noteikti esam kolēģi, protams, ar tavu un visu pārējo, teiksim, atļauju vai neatļauju, un es mēģināšu visu iespējamo darīt, lai es tiktu atpakaļ sarkanajā krustā, un kas ir vairāk kā skaidrs, kad pret ģēniju nav nekādu un mazāko nekādu izredžu. Jo, varbūt tu vari parādīt vietu, kurā tu nakšņo? Nu, mēs zinām Līvu laukumā tualetes, kas atrodas tur, es atkal jau kārtējo nakti jau gulēju tajā. Lai tu mums varētu tagad parādīt, kā tu tur īsti apgulies un kā tu guli, kā tu tur sēdi? Jā, es to varēšu parādīt, noteikti tu lītās cienījamies skatītāji pret nacionālo mīlestību, kas man ļoti, ļoti kaitina, un es esmu tagad ļoti dusmīgs, kas mani kaitina. Pret nacionālo mīlestību nav nekādas attieksmes. Sveicināt! Pats Mārtiņš Grīcmans, mēs esam internetu televīziju. Tātad, šis ir cilvēks, kurš man 6:00 no rīta parasti modina. Kā mēs redzam, miļā tauta, šis cilvēks ir apkopējs, kurš lieliski veic savu darbu. Tātad mēs saprotam to, ka Latvijas nacionālā mīlestība guļ šādā te vietā. Mārtiņ, nu parādi, kur tu dzīvo. Tātad, miļā tauta, dzīvi vai nedzīvi, es šeit arī dzīvoju. Tātad, aspektīvais objekts ir tāds. Lūdzu, pieturi durvis. Tātad, tiek nolaista klozeta. Un šādā bēdā es arī guļu. Šeit 4:00 no rīta, ja 5:00 pa nakti, vienalga kurā brīdī, notiek vienkārši trako māja. Bomži tajā stūrī. Jā, nu vienkārši idiotisms. Kurā vietā Latvijas nacionālā mīlestība guļ? Kurā vietā? Bet tu tā arī guli, sēdus? Es guļu šādi. Tur kā tev neiet? Šitā! Es parasti guļu ar vārdu saule, kas manās dzīslās. Vai arī šeit mūzika top tava? Jā, šeit arī klavierstundas notiek, diemžēl. Ja kāds ir par mani gudrāks, lūdzu uz priekšu. Man ir ļoti, ļoti, ļoti žēl, ka mēs par šādām lietām runājam. Kurā vietā Latvijas nacionālā mīlestība guļ? Jā, labi, ja es arī nebūtu Raimonds Pauls, teiksim, ja, kas ir vairāk kā skaidrs, ja,
Tad kurā vietā vienkārši lielisks balss īpašnieks, vienkārši kurā vietā lielisks balss īpašnieks guļ, kurā vietā guļ dziednieks, kurš dziedē cilvēkus no visām kaitēm audzējis HIV vēzis, kurā vietā viņš guļ. Un... Vai to arī ārstē no alkoholismu? Jā, iespējams, ka arī jā. Tiesim atradīsim kādu cilvēku, kuru vajadzētu izārstēt. Mēs arī varam šādu lietu veikt. Jā. Vai tu vēlēsi atmest smēķēšanu? Nu, kādā veidā... Vai tu vēlies atmest smēķēšanu? Ir jautājums tāds, konkrēts. Nu, ja godīgi pateikt, tad jā. Ja? Vai tu vēlies šādu te procesu izmēģināt ar svētā gara palīdzību? Man ir viens jautājums. Šī ir publiska televīzija. Zināt, vai jūs esat alkoholiķi? Ja jūs arī... Nav. Neesat alkoholiķi. Vai jums ir vēlēšanās kādreiz atmest smēķēšanu vai dzeršanu? Jā. Es neļoti ticu tajā. Vai tu tici tam, ka tas ir svētā gara krustiņš? Nu, nē. Nē, ļoti žēl man tevis. Tātad pīpē vēl kāds 45 gadus. Veiksmīgi diena. Jā. Un atstāju uzpīpēt. Paldies. Redzēji, kā viņš man atstāja? Kā jums neiet? Čau. Ir. Vai jūs... Gribu. Ko tieši? Jūs gribat atmest dzeršanu? Nē. Vai jūs ar kaut ko slimojat, jeb nē? Paldies Dievam. Nē, es slimoju, man tagad klēpus ir. Es drīkstu jums palīdzēt? Kādā veidā? Nu, ne jau noskūpstot. Nē, es tev esmu to neapsvēru nemaz. Ir, jā, jā, protams, ir viena lieta. Šis krustiņš ir svētā gara krustiņš, vai uz 5 minūtēm mēs tautai drīkstam pierādīt, kad šis krustiņš dziedina no klēpus un no visām pārējām slimībām? Nu labi, nu. Vai drīkst? Nu jā. Tātad, vai drīkst, ar jūsu atļauju, ja? Jā? Tātad mēs esam piefiksējuši, ka viņi ir atļāvusi. Par ko jūs sūdzaties? Man kāja sāp. Man... Kura vieta? Potīt. Tieši potīt. Tātad, šis process notiek šādi. Es tagad sameklēšu, ar svētā gara palīdzību es sameklēšu šo te vietu zināmo, kurā vietā rekur ir šī te propagaidi, man to svētais gars pateiks, kurā vietā tas ir. Aha, rekur ir, atradu, ir, vecīt, ir. Es atradu, yes! Ir. Tavu kājas potīt tiek dziedināt, mīļais draugs. Tātad, lieta ir šāda. Tātad no debesīm nāk svētais gars, ar kuru es esmu apveltīts un ko Dievs man ir iedevis. Tātad šī sieviete ar to, kas pieder man, tiek izvilkta šī te slimība viņai esošā. Ja, redz, es atradu punktu, man uzreiz atnāca uz gredzeniem, ja, man uzreiz atnāca uz gredzeniem signāls, kad šī sieviete tiek dziedināta. Tas nav fufels, ko jūs pašreiz redzat, tas vienkārši, man atnāca signāls tieši uz šo vietu, tikko. Ko man vajadzētu gaidīt? Jums vajadzētu gaidīt, nu ne jau no manas pateicību, ne jau no jums miljonu, bet vienkārši kādreiz, ka jūs man... Vispār ir dīvaina enerģija, ne nopiet. Nāk, ja? Jā. Tātad jūs tiekat... Es arī jūtu tāds lietas īstenībā. Mēs, jā, tātad tas nav fufulē. Sakiet, lūdzu. Es domāju, ka katram iekšā ir kaut kāds spēks, un ja mēs tam iekšā ticam, tad ir viss notiek. Es domāju, ka man nebūs klaps. Nebūs. Jā. Un es vispār pats brīnos 3 minūšu laikā. Tur pat 3 minūtes es pieliku vienkārši. Es domāju, ka rīt nes pēc 3 minūtēm. Jā, nu, RTV. Skatāties. Ka šī ir sensācija, ko jūs tagad skatāties. Mārtiņš Gricmans ārstē no visām vainām audzējis HIV un vēzis. Nu kā jūties tev, kā ir pārgāja? Es ne. Nu uz doto momentu jau nevar tāt uzreiz. Man ir vajadzīgs 25 minūtes apmēram. Tik pirms tam bija 5. Nu labāk ir? Nu, es nezinu, es nemāku teikt. Nu, tas uzreiz. You speak English? Yes. Oh, es diemžēl nesapratīšu. Ko jūs filmēt? Movie? English? You speak English? English, jā. Nu jā, es diemžēl nesapratīšu, mīļā tauta angliski. Man laikam būs jāiet kaut kādā tur skolā angļu valodu mācīties. Thank you. Problēma ar tavu veselību? Vai tev muguru sāp? Man plaukts no viens. Kas tieši? Labāk plaukts no. Nu, tur es vairs nevarēšu neko palīdzēt. Diemžēl. Jā. Es varēšu, viņam nav labā plaušība kreisā. Mēs saprotam to, kad es varu viņa esošo plaušas daļu apārstēt un izārstēt, ja? Bet es nevarēšu viņam jaunu plaušu ielikt. Diemžēl. Muguras smadzenes mēs zinām, kad vada visu. Atrodas mugurā? Jā, protams, atrodas mugurā, un es varu šādu veidu darbību veikt, teiksim, 35 minūšu laikā, kas noteikti viņam aspektīvosies ar labu rezultātu, ko nozīmē bez operācijas un bez mediķa iejaukšanās. Droši pie Mārtiņa Gricmana nākiet, ja jums ir kādas pretenzijas, ja sūdzības par savu veselības stāvokli, uzlabošanu, neuzlabošanas esošo situāciju. No jums labāk paliek mugurē?
Vai jūs kaut ko jūtat uz muguru? Man muguru nekad nav čāpējis. Tātad, ja jums ir kāda slimība vai kāda kaita, kaut kas sasists vai kaut kas sāp, tad droši iet uz slimnīcu un tur jums arī palīdzēs spiežas uz skrīptu, laiku un skatieties turpināt.